Dievs svētī cienījumie radioklausītāji un skatītāji, raidījums laika zīmes pie mikrofona Tālvalds Talbergs. Es domāju, jūs arī to jūtat un zinat, un jūs esat daudz rakstījuši vēstulēs, esat personīgi man teikuši arī brāļiem par to, ka tā ir svētība, ka mēs varam būt kopā katru ceturtdienu un lasīt Dievu vārdu un kopā būt ar dažādām atziņām varbūt, ar pieredzi, ar dažādām izglītībām un taipat laikā būt vienoti Dievu vārdā. Slava Dievam! Man nāca atmiņā, tā ir patiešām svētība, kas līst Ārona bārdā, eļļa, kas līst Ārona bārdā. Un es te paskatījos, tā kā īsti nav nevienam bārds, vienīgi Dainis. Tu laikam esi pats jaunākais un tev jau pārdu. Slava Dievam! Sveicinu studijā Latvijas Vasarsvētku draudžu apvienības goda bīskapu Jāni Ozolinkeviču. Sveicināti! Svētās Marijas Magdalēnas Romas katoļu draudzes priesteri Juri Zarānu. Labdien! Sveicam tevi, tu esi pirmo reizi mūsu vidū, jo Andris Kravals nevar būt. Paldies, ka tu atsaucies un piekriti. Nākt šeit. Sveicam 7. Dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu emeritus Cēsu draudzes mācītāju Viesturu Reķi. Sveicināti! Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas Rīgas iecirkņa prāvestu un Rīgas vecās svētās ģertrūdes draudzes mācītāju Kristu Kalniņu. Labdien! Un Ogres trīsvienības baptistu draudzes mācītāju Daini Pandaru. Sveicināti! Šodien lasīsim Lūkas evaņģēlijas 16. Nodaļu, sākot ar 19. Pantu. Situācija jeb stāsts par bagāto vīru un Lāceru. Bija kāds bagāts vīrs, tas ģērbās purpurā un smalkā audeklā, un dzīvoja ikdienas kārumā un līksmībā. Bet viņa durvju priekšā gulēja kāds nabaks, vārdā Lācars. Tas bija apklāts ar vātīm, un priecājās, ja varēja ēst druskas, kas krīt no bagātnieka galda. Un suņi nāca un laizīja viņa vātis. Bet gadījās, ka nabagais nomira, un eņģeļi viņu aiznesa Ābrahāma klēpī. Arī bagātnieks nomira un tika apglabāts. Un no Elles, kur viņš cieta mokas, viņš pacēla savas acis un ieraudzīja Ābrahāmu no tālienas, un Lāceru viņa klēpī. Tad viņš sauca stiprā balsī, Ābrahāma tēvu, apžēlojies par mani un sūti Lāceru, lai tas iemērc pirksta galu ūdenī un dzesē manu mēli, jo es ciešu mokas šai liesmā. Bet Ābrahāms teica, piemini dēls, ka tu savu labumu esi dabūjis dzīves būdams, turpretīm Lācars ļaunu. Tagad viņš tiek iepriecināts, bet tev jācieš mokas. Un turklāt starp mums un jums atrodas liels bezdibenis, ka tie, kas no šejienes vēlētos noiet pie jums, to nespētu, tāpat arī no jums pie mums. Bet tas teica, tad es tevi lūdzu, tēvs, sūti to uz mana tēva namu, jo man ir 5 brāļi. Lai viņš tos brīdina, ka arī tie nenonāk šinī moku, es atvainojos, moku vietā. Bet Ābrahāms atbildēja, tiem ir Mozus un pravieši, lai tie tos klausa. Bet tas sacīja, nē, Ābrahāma tēv, bet ja kāds no mirušiem pie viņiem ietu, tad tie atgrieztos. Bet Ābrahāms viņam sacīja, ja tie neklausa Mozu un praviešus, tie neticēs arī tad, ja kāds no miroņiem celtos augšā. Lasīju Lūkas evaņģēlī 16. Nodaļu, sākot no 16. Panta, 19. Panta līdz nodaļas noslēgumam. Šī līdzība ir zināma, daudz noteikti brāļi jūs esat runājuši svētrunas par to un devuši kādus piemērus. Jā, nu noteikti tu esi visvairāk runājis.
šo līdzību. Nē. Vispār nē, es neko teicu. Es pirmo reizi tagad iedziļinājos par šo līdzību, kad gatavojos braukt uz šejien dažu dienas pirms. Nu, tad man interesē tavas domas. Un es konstatēju vienu faktu. Bagātais nepildīja Mozus bauslību. Hmm. Šeit beigās jau Ābrahāms saka, ka viņam ir Mozus un pravieši. Un Mozus bauslībai strikti noteikts, ka bagātiem jāpietas ar nabagiem. Un šeit mēs redzam, Lācars guļ pie durīm, viņš par viņu neinteresējās, varētu teikt tā, nerūpējās kaut kādas druskas, tur atmet, var sakot, un visu suņi tur viņu laiza vācas un tālāk. Bet Mozus bauslībā rakstīts ir, kā par nabago, reālu nabago ir jārūpējās. Un tāpēc jau arī Mozus bauslībā rakstīts, tāpēc nabagi arī ir jūsu vidū, lai jūs varētu pildīt šo žēlastības bauslību. Nu, tas bagātais vīrs. Tavuprāt, šodien tas vairs neatiecās, šodien savādāk? No, Bībelē ir rakstīt tādi vārdi, pieskaitīt bāriņas un atraitnes viņu bēdās. Tātad arī tas nāk no Mozus bauslības, jo tur arī par atraitnēm un bāriņiem ir strikti rakstīts. Bet Jēzus, ko saka vēl, jūs bijāt kopā, nē, nebijāt kopā ar mani tad, kad es biju pliks, nabaks, kails. Jā, tas tieši ar vēl tas. Jā, tas ar vēl tāpēc, tas nevar attiecās uz mūsu jā. Laiku. Kristi, ko tu domā? Nu, es domāju, šī ir tāda ļoti unikāla vieta Lūkas evaņģēlijā, jo viņa vairs nerunā par tādu cilvēcisku pieredzi, kuru mēs kaut kā varam sastapt un identificēties. Jo Jēzus ļauj mums faktiski ielūkoties, un te arī teologi, viņi atšķirīgi domā. Viņi domā, tās domas dalās ar to, vai Jēzus saka reālu piemēru šajā brīdī, vai viņš saka vienkārši no vienu no līdzībām, lai pārmācītu farizējus. Ja, bet, protams, ļoti interesanti, ja šajā raksturvietā ir arī tas, nu, piemēram, ka mēs pievērs uzmanību, ka te neiet, nevis neiet, bet kad bagātais lūdz, lai tā sūta, ja, Lācaru, tad, ka tur nav tā, kad tā kā Ābrahāms kaut kā nu, viņu nosodīt un teiktu tāpēc, ka tur tā, bet īstenībā tur ir, nu, tie vārdi ir tādi ļoti neparasti, tāpēc, ka tu, nu, tā kā piedzīvoji kaut ko labu pasaules dzīvē, jā, tāpēc, un Lācars, nē, tagad apmēram ir otrādāk, un es domāju, ja tu tā bez kaut kāda tāda iedziļināšanos un zināšanām lasi, tad apmēram tā doma varētu būt tāda, nu viss, kas dzīvo labas pārtikušas dzīves, tie nonāk ellē. Un ja visi, tu neesi vātīs, tad tu debesīs jā, un ja tu, ja tu savukārt neesi visu dzīvi mocījies ciešanās un vātīs un tā tālāk, nu tad tad, jā, tad tev debesis neredzēt. Es domāju, tas ir tas, kas ļoti bieži rada pārpratumus, ka neiedziļinoties stāstā un nesaprotot gan kontekstu, gan jā, par ko, jā, jo šī līdzība jau nāk arī pēc tā, ko mēs pagājušā raidījumā runājam, viņi tiek stāstīti farizējiem, un mēs zinām, kāpēc viņi, jā, jo viņi smīnēja, ja viņa sirds bija mankārīgs, ja mēs neiedziļinamies, tad mēs ļoti daudz ko varam pārprast. Un tāpēc, man liekas, es piekrītu tālāk, kur sacīja raidījuma sākumā, ka ir labi, ka mēs arī šādas rakstuvietas, par kurām, starp cītēs, pilnīgi pievienojos, jā, biskupam Jānim, nemaz tik bieži tā nerunā, kaut arī šī ir, nu, ļoti visiem pazīstama līdzība, jā, jo tur ir tas konteksts, nu, tāds, kāds viņš ir, jā, ir ļoti svarīgi, lai mēs, jā, varbūt kaut kādas tādas pamatlietas tur iezīmēt. Un, protams, tā, jā, tas, ko es uzreiz gribētu pateikt, ka tas nav par to, ka pārticis cilvēks uzreiz nonāk ellē un ka nabags cilvēks uzreiz nonāk debesīs, jā, bet tur ir daudz dziļāks, jā, saturs, jā, un tas jau, ko mēs iepriekšējos redzījumos daudz runājām, tas ir par šo sirds stāvokli, ja, jo tas jautājums ir, kāpēc šis cilvēks, šis bagātais cilvēks, kuram visa kā bija, kurš visu baudīja, kāpēc, un man liekas tik dzīvi tā, es nezinu,
vai mēs varam tā iedomāties, bet tomēr, ja tik dzīvi stādamies priekšā, ka tas nabags tur pie viņa durvīm guļ, jā. Un ka viņš katru dienu viņam iet vairākas reizes, nav jau tā, ka viņš tikai tā vienreiz nedēļā pa tām durvīm ieiet un tad varbūt vienreiz iziet, ja? Bet ka viņš katru dienu viņam staigā garām, un kam ir jānotiek ar cilvēku sirdi, un es domāju, tas ir tas, ko tu arī teici tālu, tas nav tikai par šo notikumu un šo stāstu, bet arī šodien, kam ir jānotiek ar cilvēku sirdīm, lai viņas būtu tik apcietinātas, ka mēs mierīgi staigātu garām cilvēkiem, ja, kuriem ir tāds smags situācija. Jā, paldies, ka tu šo te iesāk tematu, mēs par to runāsim arī, bet tu pats redzi tā cietsirdība, nu, tas tā vēl maigi sacīts, ir tik milzīgi liela, ka mazu bērnu pieaudzis šofers var vienkārši izlikt ārā. Te viss vienalga, kur Latvijas pilsēta, kur tas notiek. Visur tas tā, nu, ka vienkārši izmet arī bērnu ārā. Tā cietsirdība, un to par to runāsim, tā cietsirdība ir tik tādos apmēros šobrīd, ka es domāju, ka te vēl vismaz no druskām pārtika. Viņš tātad dzīvoja kādu laiku no druskām. Bet mūsdienās, nu nezinu. Viestur, ko tu saki? Jā, kā jau katrā līdzībā arī var redzēt kaut ko no reālās dzīves, un tu jau un brāļi jau ieskicēji arī kaut ko te ir tie pretpoli, bagātais, nabagais, un Abrahams arī bija bagāts. Ja kas, ja... Piedod, man viens rautājums pēkšņi radās. Jā. Tā ir sakritība, Lācars, un mēs zinām, Jēzus uzmodzināja Lācaru. Jā, nu, vārdsakritība ir tas pats būt, Lācars. Te ir savu veidu paradoks. Lācars ir grieķiskā forma no Eliāzars. Dievs palīdzēja. Mm-hmm. Un tas, kuram Dievs palīdzēja, šeit ir portretēts kā nabags, kurš gribēja druskas, bet nevienmēr dabūja tās druskas. Mm-hmm. Tur teksts saka, ka viņš būtu gribējis. Šādi tad iedeva, bet nevienmēr. Suņi nebija cilvēki labākie draugi tajā laikā, tanī sabiedrībā. Mm. Tas bija jau pagrimums, kaut kas nešķīst. Mm. Suns tev laiza vātis, tev viss iet garām. Tu esi jau tādā stāvoklī. Tas šodien teikt, nu, sunīši un labākie draugi, vai ne? Un mēs bučojām suņus un laižam, un vakar vēl tur rādīja, kā pareizi un labi viņus transportēt un vest. Nu, ir cilvēki, kuri... Vai dieniņās jau viņš, vai dieniņās. Bagātais. Beidz. Es iziešu ārā no raidījuma. Labi, kad tu nāc atpakaļ. Bagātais. Istenībā jau šeit tas ļaunums vai kaut kur, jā, mēs varam tā nomanīt, bet tas ir nu, egoists. Viņš vienkārši domā par sevi. Viņš visu laiku ir domājis tik par sevi. Viņš ir krājis, viņš ir baudījis to un visu. Un tagad, kad viņš ir pēkšņi nonācis, kā šeit Jēzus saka, tanī pretpolā, pretmetā, pirmo reizi viņā parādās kaut kāda doma, vispirms jau arī par sevi, Abraham tēvu, vai ne, aizsūt Lācaru, lai man ūdentiņu uzpilinu uz mēles. Neiet sauri tā lieta. Jā. Tad pirmo reizi parādās viena maza nians, viņš saka, nu labi, ja tur ir tas bezdibens, nu es te pamocīšos, bet man ir brāļi vēl. Nu varbūt, lai viņš aiziet tur un pasaka tiem. Tavprāt, par ko viņš domāja, bagātais, par ko lai brīdina? Nu, kas būtu nu, tā darbība? Grūti spiest, viņa tanī grozī. Nē, es domāju, ka lai brīdina, cik drūmi un ļauni tu. Viss pēc tam varbūt varētu būt. Un saruna jau šeit ir, kur Abrams viņam arī sāk, ja Jēzus atgādina savu Abrams vārdiem, ka nu, brīnumi jau neglāb cilvēks un nemudina uz labāku rīcību, ka tu ieraudzīsi un atnāks kāds augšām savus un teiks, ej, esi iejūtīgs, kā mēs arī runājām, vai ne? Bīskaps sacīja, tas ir vecās derības jau prasība bija rūpēties par atraitnēm, bāriņiem, bet vai tas, ko mainīs? Un viņš saka, bet jums jau raksti ir, tev bija iespējams to zināt, kā dzīvot un taviem brāļiem. Un nekas cits jau nav vajadzīgs un nemainīs. Viņš aiziet atpakaļ pie Dieva vārda, bet te ir tā skaudrā realitāte.
kur mēs arī esam egoismā, kurš var pāriet tanī, ko jūs ieskicējāt, un tu un vēl ļaunumā. Egoisms var aiziet tanī ļaunumā, ka tu, lai tev netraucētu, tu centies kāpt augstāk un izmest bērnu ārā, vai kaut ko tur, vai izmantot bērnu seksuāli vai vājākos, vai nebūlēt, un kas tik nenotiek. Reālā situācija, bet Jēzus saka, vienā dienā tu stāvēsi Dievu priekšā, un tur viss ir citādi. Šis moments, es gribēju, mīļa padomāsim, mīļa radioklausītājiem un skatītājiem, par šo ir patiešām jāpadomā. Viss vienalga, cik daudz jūs esat ticīgi, cik jūs esat baznīcā vai kur iekšā. Par to ir ja neesat domājuši, tad par to ir jāsāk domāt, jo paejot garām vienalga nabagam, piedzēries vienalga kaut kur guļ, ja bija vēl vienkārši tā paiet garām. Tas nozīmē, ka ja tev nerunā, ja es zinu pretējus arguments, es gāju, palīdzēju un mani piekāvu. Arī tādi gadījumi ir, protams, bet ja mēs redzam, kur ir vajadzīga palīdzība, mēs nedrīkstam apstāties, bet te ir vēl viens moments. Tas jau nav tas, kas glābi. Mm-hmm. Tas ir labs darbs, bet par to mēs vēl runāsim. Lūdzu, Kristu gribēju kaut ko iebilst. Jā, man liekas, ka te ir ļoti svarīgi šie vārdi, ko Abrahams saka. Viņiem ir Mozes un pravieši, lai viņi tiem klausa. Mm-hmm. Un tad ir šis iebildums, ne Abraham, ja vien kāds no miršiem dotos pie viņiem, tie atgrieztos no grēkiem. Bet Abrahams sacīja, ja viņi neklausa Mozu un pravieši, viņi neticēs, pat ja kāds no miršiem augšām celsies. Es domāju, tas jautājums ir par to, ka šis bagātais, ka viņš neklausīja. Un ko nozīmē neklausīt? Tas īstenībā nozīmē neticēt. Un ja mēs runājam par sirds apcietinātību, ja, tad es domāju, ka tas pamats visam ir, ko mēs redzam, ka cilvēki netic, ka Dieva vārds ir patiesība, ka tas, ko Dievs ir runājis, ir patiesība. Un arī šodien vēl, jo nu, arī ļoti, ļoti daudz, un arī, diemžēl, ir baznīcas, kas tādā veidā sludina, ja, kuri saka, nu, kad ne, nu, ka tāda Dieva tiesa nebūs, ja, kad Dievs nešķirs, tā kā Jēzus saka pa kreisi un pa labi, un ka mēs visi esam radīti tikai un vienīgi debesī, un tā tālāk, ja, kas principā nu, runā pretī rakstiem un novērš cilvēku no tā, ko Dievs viņam kā ticīgam cilvēkam, ja ir uzdevis darīt, ja, kā jau mēs no vecās derības dzirdējām, ka arī tur bija jārūpējās, ja, par atnaļķiem, bāriņiem, nabagajiem, un tas nav tas, ko mēs iepriekš runājam raidījumā, ka tas nav par to, ko mēs nopelnam Dievu priekšā, bet tas ir tas, kā mēs īstenojam kā ticīgi cilvēki viņa gribu. Ja. Jā, Daina Lūza. Jā, mēs skatāmies, šis notikums ir vienīgais vienīgi Lūkas evaņģēlijā, un Lūkas evaņģēlijas diezgan daudz, kur runā par šo netaisnību, kas tajā laikā bija par bagātiem un nabadzīgiem, ja, un šis ir viens vēl papildus spilgts, jo, ja mēs tā iedzināmies, tad purpura un smalka lindrāns bija ļoti dārgs tajā laikā, un teica, ka viņš ikdienas dzīroja, kas nozīmē iespējams arī sabatā, ja kas, nu, principā sabata arī tāds likuma pārkāpums, un tajā laikā nebija, ne, nu, teiksim, nažu dakšiņu un salvešu, un viņi tīrī mutes maizē, un tad šo maizi viņi met ārā. Un arī tas bija tas, kas iespējams tika arī Lāceram. Un no viens puses varētu pateikt, nu viņš jau nebija tas sliktākais bagātnieks, vismaz viņš viņu baroja, citi viņu vienkārši būtu padzinuši. Bet iespējams viņš bija tik bez spēka, ka viņš pat suņus nevarēja atvērīt, ka viņi nāk, ko viņi laiza. Un ar to teikt tāds milzīgs tas kontrasts, kas notiek, bet ja es arī pirms tam teicu, ka jūs sev attaisnojat cilvēku priekšā, bet Dievs pazīst jūsu sirdis, ja, 14. pantā, 16. nodaļā, un iespējams, ka šis bagātais centās sev attaisnot šīm druskām, ko viņš dod Lāceram. Es jau varbūt neesmu nemaz tik slikts, citi vispār viņu padzina. Un te ir tā bīstamība, kad mēs tā kā gribam to savu nepaklausību Dievam attaisnot ar kādiem maziem labiem darbiņiem. Un tā ir tā lielā arī bīstamība, kas var notikt. Un šajā gadījumā viņš, Dievs redz viņu sirdi, ja es saku, ka tu domā, ja, ka tu kaut ko labdē, bet īstenībā, ja tu esi uz Elles ceļa. Jā, paldies, Jūra, tev par pacietību, ka tu visu laiku gaidīji.
tavs domas? Manas domas. Nu, es piekrītu visam, kas jau iepriekš tika izteikts, un ļoti jau daudz dažas lietas. Protams, mēs redzam, ka bagātniekam nav vārdu, un Lāceram nabagam ir vārds, kas norāda šo, jo vārds Izraēļa tradīcijā noteica tavu stāvokli Dieva priekšā, identitāti, piederību. Tātad bagātais ir bez piederības. Šeit es redzu arī tēmu, kas ir bagātība, kas ir nabadzība, jo šis Lācars, kas guļ, viņš nav nabags sava slinkuma pēc, viņš ir nabags tāpēc, ka viņš ir slims, un šeit ir svarīgs aspekts, jo mūsdienās ir ļoti daudz nabugu, kur ir nabadzīgi sava slinkuma pēc. Bagātība pati... Piedod, un tad tos nevajadzētu, tos var nebarot, nu, viņiem... kur ir nabadzīgi slinkuma pēc. Nu, tos var... Var nevarot. Viņiem jāmācās pašiem nopelnīt. Nu, pareizi. Tagad viņi tur... Jo, bet, zini, Juri, ir diezgan grūti brīžiem atšķirt, kurš ir slinkuma pēc nabaks, un kurš ir patiešām nabaks dēļ tā, ka viņam kāds stāvoklis. Nu, tur es piekrītu, tas ir ļoti sarežģīts pasākums. Jā, un tad bagātība pat par sevi jau nav nekas ļauns, bet bagātība, kā mēs redzam šinī gadījumā, ir novedusi šo cilvēku līdz... sirds nocietināšanai. Viņš nav manījis. Pēc tam man bija jautājums, kas ir šis bezdibenis, ko raksti saprotas ar bezdibeni, kas ir veidojies starp šiem diviem cilvēkiem, kad viņi ir Dieva priekšā. Un šis bezdibenis ir tas, jo cilvēks, es aizskriešu priekšu, un tad viņš runā par Mozu un praviešiem, un uz Jēzus jautājumu, kas ir lielākais bauslis, viņš saka, mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Tātad atslēgas vārdu redzu šeit, tas ir mīlestības trūkums. Šis bagātnieks jau šo bezdibeni radīja, tāpēc, ka viņš neprata mīlēt. Tāpēc, ka viņš nemīlēja, un ko mēs darīsim mužībā, mēs mīlēsim. Un ja es nemīlu, tātad es sevi automātiski no turien, no tā atsakos. Kas man ļoti, un tas ir tāds pēdējais komentārs, nu par to, ka kāds augšām celsies, mēs zinām, kāds augšām cēlās, bet neviens īpaši daudz nav aizrāvies ar ieklausīšanos, ko viņš runā, izņemot dažus procentus. Bet es šinī fragmentā... Tu par Jēzu to domā? Jā. Nu, vienīgais, kas pagaidām augšām cēlās. Pārējie visi. Jā, pareizi, viņš vienīgais. Un tad, un man lika aizdomāties šis fragments par reinkarnācijas jautājumu. Jo mēs redzam, kad, jo mūsdienu pasaulē vai, teiksim, vai sabiedrībā mazliet ļoti ir aizrāvušies cilvēki ar šo vēlēšanos reinkarnēties, jo tas tagad atbrīvo no atbildības, es vēl varēšu atgriezties un kaut paskaidro, ko izlabot. Varbūt no radioklausītāji īsti nesaprot, kas ir reinkarnācija. Nu, tad, kad es pārdzimstu atkal un atkal, es nomirstu, es nebija pārāk labs, kā šis bagātais, nu, es atgriezīšos atpakaļ, un man būs iespēja kaut ko izlabot. Bet, būs vismaz kā apkalpotais. Kā... Nu, jā, kaut vai varbūt tas suns, kas tur aiziet, tur tās vātis, jā. Bet man ir iespēja, bet mēs šī rakstu vietā redzam, ka šīs iespējas atgriezties nebūs. Jā, kad šis stāvoklis... To reinkarnāciju nosvītro kā tādu. Jā, jo šis stāvoklis ir absolūti nemainīgs. Un, jo šeit, redzam, es iedomājos par Indiju lasot šo fragmentu, kas būtu ļoti spilgts piemērs Māti Terēzi, kad redzēja staigā pa graustiem un redzēja šos nabagus spitālīgos, kuri reāli brūcēm gulē pie bagātnieku, un neviens par viņiem nerūpējas, tāpēc, ka tā ir viņa karma. Viņam ir jāizcieš šis liktenis, un tad, kad tu nomirsi, tad tu varbūt dabūsi labāku vietu, kad atgriezīsies šeit nākošais. Bet šeit svētie raksti parāda, ka šādas iespējas atgriezties nebūs, un nevajag sevi mānīt, ka varbūt šī dzīvē kaut ko nepārāk labu būšu izdarījis, tad varēšu uzlabot situāciju nākošajā. Paldies pagaidu. Jā, to paldies. Es te atradu to, ko es te tā seicu vecā derībā, un te ir rakstīts 5. Mūsu 15 rakstīts. 11. pantā. Un tur tādī zemē netrūks arī nabagu. Tāpēc es tev pavēlu un saku, atvēdams atver savu roku savam brālim, kas to spaidīts un ir nabags tavā zemē. Kad tev tiek pārdots tavs tautas brālis ebrejs vai ebrejs sieva, tad lai viņš tev kalpo 6. gadus vai 7. gadā tev būs viņa atlaists brīvi prom no savas saimes. Un tu rakstīts, un tad neatlaiz tukšu. Šeit, es to pirmo pantu rakstīju 11, netrūks nabagu. Šeit ir tas, ko mēs redzam, kad šim vīram tas nabags guļ priekšā, viņš ir, bet viņš ir aizmirsis, ja viņš negrib ievērot to,
ko Mozus bauslība saka, atver savu roku, atver, tas ir palīdzi, stiprini viņu. Tas ir to nabagu, kas tiešām viņam neveicās, nevis tas, kurš ir apzināti prasa tev, man jāpalīdz. Es tāds piemērs ļoti labi zinu un atceros savā 60 gadu dzīvē, kristietības dzīvē. Varu pateikt noteikti, ka šis vīrs, un to ļoti labi saprata fariseji, viņi zināja bausti, viņi zināja likums. Un šeit tad, kad Jēzus stāsta par šo bagāto vīru, un kad tas ir pamests, tad, un pa to nerūpējās, tad viņi saprot, viņš bija mantkārīgs, viņš tikai rūpējās par sevi, jo šeit iepriekš ar mēs lasījām, ka tu ir rakstījis, jo viņi bija mantkārīgi. Mantkārīgs cilvēks nabagam neko nedos, jo viņš teica, lai viņš iet un strādā, bet mēs lasām un mēs dzirdējām, ka Lācars bija slims, viņam bija vācis. Nav zināms, kas pa vātīm, kāds iemesls bija viņa vātīm, bet viņš bija slims, tātad viņam vajadzēja palīdzību noteikti. Un nepildot to, ko šeit Ābrahams saka, viņam ir mūsu un pravieši, lai pilda to, ko tie saka, viss būs kārtībā. Jā, nav jau atcelts šis princips. Es nesaku bauslis, bet princips nav atcelts. Jo tad, kad pie Jēzus piegāja bagātais jauneklis, tad atcerieties, ko Jēzus saka jauneklim. Pārdod visu, izdali kam? Ne jau bagātajiem, bet nabagiem. Un tad seko man. Vispār, tad faktiski ticīgajiem ir tīpaši vajadzētu domāt vienīgi un tikai par nabagiem. Es gribētu teikt tā, ka ir divi veidi, kā rūpēties par nabagiem. Pirmais ir iedot viņam piečuku un teic, ej un sildies. Otrs ir iedot viņam makšķeri, lai viņš iet zivs makšķerē. Iedot viņam iespēju gādāt pārtiku sev. Tas ir daudz vairāk nekā tā. Es esmu to savā dzīvē piedzīvojis. Ir cilvēks, mēs te laikā būvējam baznīcu, un mēs devam pusdienas cilvēkam, kas nāca, un arī naudiņu maksājam kādu. Un es esam cilvēki, viņš saka, man vajag. Es teicu, redz, mēs būvējam baznīcu, es tev nevaru dot, bet nāc, strādā, pusdienas dabūsi labas. Un cik tu man maksās? Un maksāšu, kā visiem, tik jāstrādā. Man nav laika muļķībām nodarboties. Visa runāšana. Tādam nabagam mēs kapeiku nedodam. Ja es viņam dodu iespēju, dodu, kā teikt, makšķeri, rei, strādā, redz, tevi ir iespēja nopelnīt, tu vari dzīvot labi, būs vēl pēc un vēl naudiņa, un ja viņš no tāds sakās, es viņam esmu piedāvājis iespēju. Man bija kāda cita pieredze, tepat Kristīgajā radio atnāk cilvēks, neteiks ne vīriet, ne sievieti. Un atnāk cilvēks un saka, tālu palīdz, un es to cilvēku ļoti labi pazīstu, nu tālu lūdzu palīdz, nu labi, nu tas sen gadus atpakaļ, apmēram kāds 20 gadus, jā. Un es zinu, grūti iet un vajag palīdzēt, nu un tajā laikā arī nebija liels tās naudas, bet nu es divus latus, es saku lūdzu, nu lai tā. Uz mani tā paskatās, ko tu domā, ko es ar šito tev varu izdarīt? Saprot, es sarāvos, es tā domāju, nu, bet nu, tomēr paņēma, bet faktiski, nu, tur pat man liekas, ka skanēja, nu, 5 vismaz ir vajadzīgs. Un tas ir apmēram tavs variants. Tas pats variants, jā. Līdz tā, Alberg, tu esi skops, nu. No, jā, nabags, nabagi. Mums bija pat cilvēki, kuri nāca, tikai bija ar mieru pa pusdienām strādāt. Es teicu, nē, tev stava alga nākās. Labi, bet ļoti nopietnas ir šis jautājums, ko Kristu sāka runāt par to mūsu sirds cietības stāvokli, par to, nu, nevienmēr, atzīšos, arī man ir mīksts sirds. Es neredzu arī visas nabagas. Nu, atvainojiet, man tas ir jānožēlo, un es to nožēloju. Un
nevienmēr, jo vai nu ir tavs problēmas, vai tavs jautājumi, vai tas ne tāpēc, ka es tagad no viņas vispār neredzētu, nē, es redzu, bet man ir jāsaka žēl, es neesmu varbūt tik daudz redzējis, kā vajadzētu redzēt. Jeb tik daudz, kā man būtu iespējams palīdzēt arī nabagiem. Un kā mainīt šo sirds stāvokli? Man patīk, brīžiem ir nāk akcijas, vajadzīgs kādam pabalsts. Latviešu tauta ir ļoti ar atvērtu sirdi un momentāli uzreiz palīdz un ir. Un slavu Dievam par to, bet varbūt, kad vairāk kaut kā vajadzētu, kā mīkstināt šo sirdi? Pirmām kārtām, es domāju, katram ticīgam cilvēkam tas jau ir Dieva dots uzdevums. Ja, un es arī piekrītu, ja man arī interesantas situācijas ir bieži tā, ka es no rītiem, piemēram, braucu ar mašīnu, un tas ir tāds laiks, kad es arī varu lūgties vai klausīties rakstus, un es izkāpu, piemēram, no mašīnas pie baznīcas, un ik par laikam man ir bijis tāda situācija, ka pēkšņi nāk kāds cilvēks man klāpa un prasa, lai es viņam palīdzu kaut ko, jā. Un es arī piekrītu, ka nevienmēr arī manas sirds ir uzreiz atsaucīga un vēloša kaut kā doti tīpaši, man ir tāda sajūta, ka, kāpēc tas cilvēks vispār man prasa, ja atceros viens jauneklis pie baznīcas man no rīta sastapa un varēja redzēt, ka viņš ir pēc tāda, kārtīga ballītes, ja, un viņš teica, un tā diezgan, tā diezgan nekaunīgi, lai es viņam, ka viņam grib sēst, un ka lai es viņam nopēr kaut ko brokastīs, ja. Es atceros, tas man nevarētu teikt, ka es ļoti ja, viņu mīlošu un steidzos, ja, viņam pirkt buljonu pīrādziņu, ja, tā man attieks bija ļoti negatīva un tāda apmēram, mīļais draugs, tur vēl bija garāks arī, bet ik pa laikam man tā sajūta ir bijis tāda, ka Dievs man saka, labi, tu tagad lūdz, ja, tu tagad lūdzies un tu tagad, parādi to savu dievību un tā tālāk, bet kā ir ar šo praktisko dievbību, ja, ar to, kas tev piespiež iziet ārā no tās tavas komforta zonas, ja, kas tev piespiež iet pretī kaut kādiem taviem priekšstatiem, ja, un tā tālāk, un jāsaka, tas ir tāds ļoti smags un grūts treniņš, un kā jau mēs arī pagājušo reizi runājam, es domāju, visi jautājumi, kurā ir iesaistīti arī mūsu finansu līdzekļi, ja, vienalga, vai mums viņi ir daudz, vai viņi ir maz, ka atdošana, ja, līdz kamēr viņa kļūst par tādu dabisku atsaukšanos, kur tu nemaz nedomā, vai viņam jādod, vai nav, ja tas ir vienkārši kaut kas, kas tev, ja tev kāds cilvēks tev, lūdz, tad tu vienkārši dabiski viņam palīdz. Līdz tam tas ir milzīgs treniņš un piespiešanās un darbs ar sevi, bet atkal, ja kādēļ man tas jādara, tas jautājums, ja, un tad tā atbilde ļoti vienkārša, tādēļ, ka tā ir Dieva pavēle mums. Ja, un man patīk, ka šeit viens teologs saka, viņš saka, ka cietas sirds rada acis, kuras neredz Dieva aktivitāti un ausis, kuras nedzird Dieva brīdinājumus. Mm-hmm. Ja, un tā tas ir, ja, ka tajā brīdī, ja, kad ja, mūsu sirds ir tuvāk Dievam, piepeši kaut kas ar mums notiek. To mēs esam redzējuši, es domāju, jūs, brāļi, arī savās draudzēs, ka tajā brīdī, kad cilvēks tiešām sāk iet ticības ceļu un tā kā uzticās, ka piepeši tā, ka cilvēks sirds burtīs tā kā atverās un viņš sāk pats redzēt, kur vajag iesaistīties, kur vajag palīdzēt, ja, kur vajag kādu ziedojumu iedot, kur pašam iet, ja, jo tu esi tālāk no Dieva, ja, jo tavs sirds ir arī cietāk un aizvērušāk. Bet vai tikai tālāk no Dieva, arī varbūt tu no Dieva, un vai nav tā, ka kāds cilvēks tam ir sagatavots? Lūdzu, nepārproties, es nemeklēju attaisnojumu, lai nepalīdzētu nabagam. Jā. Bet ne visi var palīdzēt, respektīvi, vai visi var iet uz slimnīcu un piemēram, apkopt slimajos? Nevar. Nevar, pareizi. Tad, un tagad, ja es esmu starp tiem, kas nevar, Dievs nav man Dievs to uzdevumu, un man nav ko sēdēt pārmetumos. No otras puses man nāk atmiņā brīnišķīga līdzība par žēlsirdīgo samarietu,
kurā kategorijā es atrodos. Es paeju garām vispār neredzot, ja paeju garām pārmet krustu tam nabadziņam un turpinu savu ceļu, jeb es apstājos, kas tev ir vajadzīgs. Varbūt, ka tikai kaut vai apstāties. Vai arī, piemēram, nāk prātā šī nabaga sieva, kur deva savu ziedojumu, un viņi iemeta tur, kā mēs zinām, ļoti mazas naudiņas, kas arī bija, kas priekš viņas bija kaut kas ļoti daudz, un Jēzus to novērtē un redzēja, un es ticu, ka viņi izgāja no tā Dievnam, un ka Dievs, kuram ir iespējams, tai sievietei iedot citādos ceļos, arī viņu apdāvināja un iedeva. Es domāju, ka Dievam jau nav vajadzīgs, mīļie draugi, tas, ko mēs dodam, vai tas, ko mēs nedodam, tas ir par mums. Ja mēs nedodam, tad mūsos kaut kas tā kā sacietē, mūsos, mēs sašaurim, tas viss kļūst tik ļoti egoistiski. Starp citu interesanti, ka tie par šo rakstvietu arī, kad rakstpētnieks saka, ka bagātais, tad, kad viņš nomirst, viņš nonākot ellē, viņš pirmām kārtām zin Lācera vārdu, tātad tas nav bijis tā, ka viņš ir kaut kāds anonīms tur slim, tad viņš zin, kā sauc to cilvēku, kas tur gulējis, tātad tur ir kaut kāds stāsts, mēs zinām vārdus tiem cilvēkiem, kur ir kaut kāds attiecības, un viņš tik un tā bija cietsirdīgs, tā otrā lieta ir tā, ka viņš saka, Abraham, sūti Lāceru, lai viņš atnāk un pieliek to, to pirksta galu, lai remdētu. Ka kaut kādā veidā arī šeit ir jūtam, ka vēl joprojām tas bagātais, ka tas Lācers, viņa acīs ir kaut kas zemāks. Kā tāds kalps, kuram jānāk un viņam ir jāpakalpo, lai viņam nebūtu tās slāps. Un tajā pašā laikā, ka tā situācija ir apgriezta tajā brīdī, kad mēs jau nelasām, ka viņam tās druskas tika vismaz, taču mēs šeit lasām, ka viņš kāroja, bet tikai suņi nāca un laizīja. Tātad iespējams, ka viņam arī pat tās druskas netika. Tātad, tās mocības ir tā kā, apgriezt šajā pasaulē tiešām tas Lācars cieta, šīs te gan slāpes, gan izsalkumu, un bagātajam bija pārpilnība, un dabas valstībā, Lācars ir Abrahāma klēpī, un viņam ir pārpilnība, un šis bagātais, viņam ir ciešanas, tikai tā atšķirība ir tāda, ka šīm ciešanām nav nekāda iespēja kļūt remdinātām, uz mūžīgiem laikiem, un tur ir šis bezdibens, kā brālis jau interesanti stāstīja, ko šī nemīlestība ir, un vispār, kā ir šis, ko nozīmē šīs ciešanas, par ko viņš cieš, tas jau arī ir jautājums, vai tu ciet no tā, ka tu, un arī tas, ka viņi redz, ka viņš redz, ka Lācars, tātad viņš redz to, godību, to žēlastību, ko viņš būtu varējis saņemt. Un es domāju, man liekas, ka tā ir tā pati briesmīgākās ciešanas, ka tu apzinies, ka tu esi palaidis savā dzīvē garām iespēju nākt Dieva godībā, būt tajā bagātībā, ko Dievs ir katram savam ticīgam bērnam vēlējis, lai viņš saņemtu. Jā, lūdzu. Jau to arī ieskicēju, un viss ir jau ar tām palīdzībām, un viss ne jau viss ir naudā vai kaut kur, un Juris, man liekas, sākumā arī sacīja, ka ne viss ir nabagi, tāpēc, ka viņi ir slim vai kas ir. Es zinu, kādreiz bija diezgan jauns cilvēks vienā no draudzēm, un šie te saucamie nabagi bija atklājuši, ka viņam ir mīgs sirds, un zināja, kad viņam ir algas diena, un pa ceļam līdz mājai, divās dienās viņš bija bez naudas. Vai ne? Un pats bija tanī. Šeit ir stāsts par to, un ko bīskaps lasīja, tas ir tie, kas ir slimi, jeb nabagi, tāpēc, ka, dažādi apstākļi, tas nav savus slinkumus, savus dzertkāras vai vēl citas kāras dēļ, jo te ir tad māci un nestrādā. Kāpēc tu nestrādā? Dieva vārds saka, ka būs 6 dienas strādāt. Kas nestrādā tam, lai nē, lai gavē.
Vai ne? Bet šeit ir interesanti arī, tas bagātājiem ir vairāk tādu momentu uzsvērt. Viens jau bija, man liekas, Daini, tu sacīji par tām drēbēm, vai ne, karaliskais purpurs un viss, tu tā tad ar saviem brendiem rādi, ka tu esi pārāks. Otrs, ikdienas dzīrošana. Dzīrošana jau arī nav nosodīta svētos rakstos. Mēs lasījām līdzību, ka tēvs uzsauc mīlestību un Jēzus saka, debesu valstībā būs, bet tas ir sevišķi notikums šeit, ikdienas līksmošana, sevis apmierināšana. Un par Lāceru, te ir, teiks, kaut kur rāda, ka viņš bija noguldīts, jeb izmests pie tiem vārtiem. Tātad tā ir milz māja, liela saimniecība, kur ir kārtīgi vārti. Ļoti iespējams, ka viņš bija strādājis pie tā paša bezvārda bagātā, bija saslimis vai kas, un viņš bija novietots tur, lai nu kāds par viņu parūpējās. Un te ir tas, ka viņš gribēja ēst, bet nekur nav teikt, ka viņš katru dienu saņem. Varbūt, ka, kā tu sacīji, met ārā tās maizītes, varbūt kaut kas trapjās, varbūt kāds cits paņēma. Suņi varbūt apēda pirms viņa paspēja. Vai ne? Un arī, skaties, par viņu nav teikts, ka ir teikts, viņš nomira un nonāca Abraham klēpī. Tepat nav teikts, ka viņš tika apglabāts. Apglabāts tika bagātais. Vai ne? Tātad viņam bija bērs, vai ne? Tur kāds raudāja, kāds priecājas, ej, nu zini, kā jau tas bērēs notiek. Vai ne? Un tad šeit ir tā milzu, tā plaise, un kur viņš redz. Viens ir augšā, un atkal jūda tanī, Nicijā Abraham klēpis, vairākās tas rāda šo te debesu valstību, un viņš ir tur, Hades kapā, LA iekšā, bet ir tas ļaunums. Bet šeit mēs redzam, no šīs līdzības mēs varam saprast un jā, vēlreiz pārliecināties, ka un šeit ir tas, ko sacīja, nav tā otrā iespēja šā dot, nu labi, es tev vienreiz palabu un tad nākamreiz saņemšos un iešu. Te ir, kur ir vērs, un te ir tas interesantais, ka tas egoisms, ko rāda, un kas arī farizējam, mēs jau sākumā sacīju, tu teici, vai ne, Kristu, konteksts jāatcerās. Vai nevis laik šeit iet runa par viņu to uzpūtību, par sevis izrādīšanu, jā, vēlāk arī parādījies, tu pat lūkšanās sevi izrādi, pat gavējot sevi izrādi, vai kaut kur, lai viss saka, tas ir gan viens, vai ne, svētais vīrs, vai ne, vai sieva. Un te teikts ir, bet tas neievērojamais, Dievs jau redz viņu, un te ir tas paradoks, Dievs viņam palīdzēja, cilvēki var sacīt, nu kāds tavs vārds, nu kurš tev iedeva tādu vārdu, nu kur ir tas Dievs, vai ne, tu tur mētājies gar tiem vārtiem, un mēs reizēm ar pārdzīvojumu sakam, kāpēc tam ir tik daudz, un man es tik ticīgs, un es eju, un man nav nekā, kāpēc man jācieš, kāpēc man nav jācieš, tie ir jautājumi, par kuriem arī neatbild šeit, bet runa te ir par to, ka uz ko ir vērsta tava dzīve, jo tas, ko brāļi arī sacīja, manuprāt, tas rāda to ticības fokus ir uz Dievu, un tad tu vari, vai ne, atrast, kam tu, ko tu redzi, kam tu palīdzi, un kādā veidā tu palīdzi. Dievu gars jau tev ļauj to, ja tu nostājies pretī, jā, tad tu aizēji tanī sevis varbūt. Šī līdzība brīnišķīgi pastiprina vārdus. Vienreiz jums dzīvot, un vienreiz mirt, un pēc tam tiesa. Nav, mīļie radioklausītāji un skatītāji, ja jūs klausaties un domājat, ka būs kaut kāds vēl viens variants, ja kaut kāds vienalga, kāds piedāvāts, pat ja kādas baznīcas piedāvā, ja reliģijas piedāvā, kaut kāds variants, neticiet tam. Šeit Dieva vārds atklāja vienreiz dzīvo, un pēc tam tu stājies priekšā un atbildi par to, ko tu esi darījis. Vai tu esi ticējis, vai tu nesticējis. Lūdzu, Daini. Jūdiem arī bija sapratne, ja Dievs ir tevi, tad tu esi svētīts un bagāts. Un šeit šim Lāceram atkal, kuram ir vārds Dievs kā palīgs, atkal ir šis pretējais, un līdz ar to var likties, nu viņš ir tāpat Dievu atmests, nu tāpēc arī es viņam nu, daudz nepalīdzu. Un varētu teikt, ka viņš izveido šo bezdibeni, kas pēc tam arī garīgajā pasaulē parādās, cik viņš patiesībā tālu ir bijis no Dieva jau toreiz. Un mēs varam skatīties, ja mums līdzībā, kad veidojās kristīgā draudze, tad viņi bija ļoti nabadzīgi Jeruzalmē, bet tie, kas nu, bija pie varas, tā reliģiskā sistēma, tā joprojām bija bagāta. Mēs varam paskatīties arī tā. Bet vēl mēs varam skatīties no tāda aspekta, ja teicu, ka Jēzus kļuva
nabaks mūsu dēļ, ka viņš atstāja dievišķo godību. Un tas parāda vispār šo dieva principu, gatavam kļūt par nabagu, lai varētu teikt bagātināt citus. Un līdz ar to, kāpēc mums ir jādomā, jārūpējas par šādiem cilvēkiem, un es domāju ne tikai par viņu finansēm, patiesībā viņiem ļoti daudz problēmas. Viņiem nav cilvēku resursu, viņiem nav pazīšanās, viņi nezin labās vietās strādājuši cilvēks. Otrkārt, viņi pirmkārt nepazīst vienkārši bieži vien tēvu māc mīlestību, viņi vispār netic, ka viņi ir vērtīgi, ja, un katra šāda palīdzība viņiem var dot iespēju, tu patiesībā vērtīgs Dieva acīs. Un ja mēs nesam šo Dieva tēlu, kā kristieši, mums ir viņiem jārāda caur šo palīdzību, ka viņi ir vērtīgi. Tur jau ir tā sals, varētu teikt. Trešais, viņiem, protams, nav izglītības, viņi pat nemāk strādāt. Ir daudz cilvēku, kuriem mēs tā kā gribam dot darbu, bet viņi nemāk strādāt, viņi pat izravēt īsti nemāk. Tur ir daudz lielāka vajadzība šiem cilvēkiem, kā tikai iedot finanses. Un ar to mums kā Dieva bērniem jānes Dieva šis tēls palīdzēt, bagātināt, stiprināt, varētu teikt, ka šis princips, kas bija bagāts, netapa nabaks, ja, un to tādā veidā atbalstot viens otru, un, lai šī nebūtu šī lielā nu, nevienlīdzība. Un tas ir vienkārši mūsu atbildība Dieva priekšā, ko mēs nesam šeit ir zemes. Palīdzēt, bagātināt, ja, un rādīt caur šo palīdzību Dieva mīlestību cilvēki. Jā. Man liekas, tādēļ es vienmēr saku cilvēkiem, cik ļoti svarīgi ir draudze. Ja, cik ļoti svarīgi ir draudze, jo tiešām arī mana pieredze kā draudzes mācītājam ir tāda, ka tieši draudzē cilvēks satiekoties un tomēr vairāk vai mazāk mēģinot nolikt savas pozīcijas, mēģinot, nu, ja, atsaukties Dieva aicinājumiem, mēģinot arī sajust kaut kādu kopīgu un iesaist, ka cilvēki tur satiekās, un tas jau, kā Dainis un Padās teica, ka tā savstarpējā palīdzība, ja, ka tur nu, meklē, kā mēs viens otram ja, spējam un varam palīdzēt. Un es domāju, ja tādā veidā, ja, protams, tu nevari palīdzēt cilvēkam, ja viņš pie tevis nenāk un nesaka, zini, man vajag palīdzību. Un ļoti bieži cilvēkiem ir tiešām, kuriem vajadzētu palīdzību un kuriem mēs varētu palīdzēt, viņi kaut kā nokaunās par to nu, visdažādāko palīdzību lūgt, ja, un viņi šo palīdzību neseņem. Un cilvēki, kas ir no, daudz bezkaunīgāk, kuriem tiešām vajadzētu vairāk mācīties strādāt un uzņemties atbildību par savu, un savu dzīvi un tā tālāk. Ja, viņi iet, ja ir bijuši gadījumi, ka cilvēki iet pa visām baznīcām, ja, un visi mācītāji šos cilvēkus pazīst, ja, un pie katra mācītāja viņš atnāk, ja, tik nabadzīgs un tik ļoti, ja, žēlīgs, ja, lai viņam palīdz, jo neviens nevar palīdzēt. Bet, es domāju, ir ļoti interesanti arī tāda rakstvieta un šī doma par Elli, ja, nu, ka faktiski, protams, nu, mīlestības trūkums dzīvē rada Elli, vardarbība, ja, Usmas, naids, viss šīs lietas, domāju, tas pamats tomēr ir cilvēka neticība, ja, jo cilvēks ar savu neticību ja, rada šo distanci starp Dievu un starp sevīm, un tai pašā laikā, ja mēs zinām, ka cilvēks nonāk pēc savas dzīves tiesā, kur vai nu, ja viņš tiek uzņemts, kā Jēzus saka, ja debesu mājokļos, vai arī viņš tiek aizsūtīts, ja, uz Elli ciest, bet mēs redzam, ka otrā tiesa, patiesībā, ja atklās grāmatā mēs lasam, jo radev atpakaļ tos, kas tajā miruši, nāve un pazemes valstība, radev atpakaļ tos, kas tajā bija, un ik viens tika tiesāts pēc viņa darbiem. Ja, tā kā arī nu, teiksim, Elli, ja pazemes valstība, ja, tā arī ir vieta, kurā cilvēki izcieš ja, šīs te ciešanas un mokas un ja, kaut kādā veidā kaut kādu pieredzi līdz tam brīdim, kamēr nāks otra tiesa un tad ir otra nāve, ja, jo te ir rakstīts nāve un eltikiem es ugunsezarā, šī ir otra nāve ugunsezars. Ik viens, kura vārds nebija ierakstīts dzīvības grāmatā, tika iemests ugunsezarā un ugunsezars, ja, tā tad ir otra nāve. Ja. Vai tie, kas ir Ellē šobrīd, viņi redz debesis, kas notiek debesīs?
Nu, ja mēs dzirdam šobrīd, ko Jēzus stāsta šajā līdzībā, tad droši vien, ka kāds arī varētu redzēt, bet vai to, ka visi redz, nu, to ir grūti pateikt. Ir dažādas liecības no tiem cilvēkiem, kuriem Dieva gars ir atklājis, ja? Ja, to, kas notiek Ellē un tā tālāk, nu, Nē, bet es domāju tieši par tiem, kuri ir LA Jā. Kas, vai viņi redz, kas notiek debesīs, un arī atgrieziniski apgriezt. Vai tie, kas debesīs, redz to, kas notiek LA? Jā, nu man kaut kā, bet tā ir tikai manas domas, jā, jo Jēzus šeit, nu, ja viņi neredzētu, tad būtu jāsaka, ka Jēzus varbūt šo stāstu nestāstīt, jā, bet man kaut kā ir šī pārliecība, ka tas... Bezdibenis, ja, kas tur ir liels, ka tas šķir vienus no otru, un kad viena atrodas tumsā, un viena atrodas gaismā. Pielūdzu, jo... Da, dažas lietas ātri. Viens attiecībā uz to, protams, kā stāstīja viesturs par to draudzes locekli, kuru atklā, ka viņam ir laba sirds un visi, jo šeit jau par atbalstīt nabugu nenozīmē sevi izputināt, jo, ja es veikšu tevi no Kristīgās rādio atpakaļ uz Vecrīgo, es arī izputināšu sevi, ja es būšu tik ļoti atvērts, bet viena lieta ir, kas ir svarīgi, kā teica Pāvis Francis, kas pašā sākumā, viņš teica, ir svarīgi apstāties un ieskatīties cilvēkam acīs. Varbūt viņam ir vajadzīga tāda līdzjūtība, varbūt daži vārdi, jo Kristīgā radio pirms kāda laika bija raidījums, kur viena meitene liecināja par to, kā viņa bija lūgusi nabagdāvanu, viņa bija apstājusies pretī sievieti un pateikusi, Jēzus tevi mīl, un tas izmainīja pilnīgi visu viņas dzīvi. Nu, tas bija arhīvā tur sen, varbūt kāds to dzirdēja, un pietiek varbūt tieši šo vārdu. Nākošā lieta, kas man ļoti patika, jautājums, kā izprast bagātības un atbadzības lietu, es sapratu, atradu Ieba grāmatā tieši to pašu. Un kungs piemeklēja Ieba ar ļaundabīgiem augoņiem no viņa kāju pēdām līdz matu galiem. Un tad var lasīt uz priekšu, lai rastu atbildi, ka arī vēlāk Iebs, tas lācars, viņš arī var būt bagāts un viņš var būt Dieva priekšā. Bet, ja attiecībā uz Elli, nu, katoliskā tradīcija uzskata, ka debesis tā ir svētlaimīga Dieva skatīšana. Un Elli ir tas, ka es neredzu Dievu. Cilvēks cieš no tā, ka viņš, tad, kad viņš nomirst ir šī tiesa, viņam ir iespēja redzēt Dievu, jo kā Pāvils raksta, šeit mēs redzam caur priekškaru, jā, un tur mēs redzam vaigu vaigā, un tad, kad es redzu vaigu vaigā, es zinu, ko esmu zaudējis, jo šeit es varbūt to neapzinos, un tāpēc šīs ciešanas ir no tā, ka es nevaru redzēt Dievu. Nu, tā ir tāda viena no versijām. Jo, nu, tad, kad nomirsim, tad jau arī redzēsim, kā tur būs. Jā, tad mēs tiešām redzēsim, bet man jābrīdien ir pirms mēs mirstam kaut ko, tāpēc šis raidījums ir, un paldies. Man ļoti patīk, Jura, ko tu atklāji patiešām, ka šeit mēs varam pārliecināties par to, ka nav reinkarnācija. Un tie, kas vēl tic kaut kādām tādām muļķībām, vārdu tiešām nozīmē. Nākošais, arī šī rakstuvieta mums ļoti precīzi atklāja to, ka pēc nāves cilvēks ir vainu ellē, vainu debesīs. Nav kaut kādas starp pakāpes. Šeit tas, mēs to tikpat skaidri saprotam kā reinkarnācija. Un tad pēc tam nāks tiesa. Jā, tad, kas tālāk notiks, tas ir tā kunga ziņā. Bet mēs lasām šeit to, kad tiek eņģeļi viņu aiznes, un viņš jau ir tur. Un par to apliecina arī daudz cits rakstvietas. Bet šeit ir ļoti interesanti, ka man ir vēl, bagātais saka, man ir 5 brāļi. Lai viņš tos brīdina, kā arī tie nenonāk šinī moku vietā. Vēl viens apliecinājums, tā ir, mīļie, moku vieta. Tas nav, kad jūs aiziet nebūtībā, es zinu, šobrīd ļoti daudz cilvēku man pazīstam. Ir arī caur cilvēkiem, kurus es pazīstu, piederīgie, ir tādā situācijā, ka viņš tūlīt aizies mūžībā. Vai uz slimības gults, vai vecums. Un nepieņem Kristu, nepieņem žēlstību.
nepieņem grēka nožēlas iespēju šobrīd, jo pēc tam tas nebūs iespējams nožēlot. Ja šodien nepieņems Kristu kā savu glābēju, neatzīst Kristu kā Dievu dēlu, ja jūs to tūlīt un tagad neizdarīsiet, mīļie, varbūt vēl raidījums nebeigsies un jau būs par vēlu. Piedodiet, ka es tik spēcīgi to saku, bet var būt par vēlu, jo mēs esam viena sirds puksta attālumā no šī te brīža. Viena sirds puksta attālumā. Vai man ir tas sirds puksts, vai man nav tas sirds puksts. Un ja man nav tas sirds puksts, tad ir viss cauri. Un tad ir nākošais solis, kur es atrodos. Vai es ciešu šīs te nežēlīgās mokas, liesmās, kas te ir aprakstīts, tās nav pasakas. Vai es esmu kopā ar savu radītāju, ar savu pestītāju. Tas ir tas pats galvenais. Šodien Sātans dara visu, lai pieviltu, lai noņemtu no domas, iedveš kaut kādas ilūzijas, būs jau viss labi, būs jau viss kārtībā, pēc nāves nekas nebūs, ne, pēc nāves nekas nebeidzās. Viss turpinās tikai savādākā dimensijā, jeb savādākā stāvoklī. Un tas ir ļoti, ļoti nopietni. Jo man ir pieci brāļi, un viņš tagad izmisumā. Kā lai es viņiem? Viņš ir gatavs izsaukt. Es domāju, viņš noteikti zināja to, ka nedrīkst izsaukt mirušos. Bet viņš ir gatavs izsaukt mirušos, lai tikai glābtu viņu piecus brāļus. Viņš ir gatavs vienalga ko darīt, tikai kā lai pasaka šo te vēstu viņu brāļiem. Jā, es domāju, man ļoti patīk, kā šis sās noslēdzās, jo no vienas puses Abrahāms sacīja, ja viņi neklaus Mozu un pravieši, viņi neticēs, pat ja kāds no mirušiem augšām celsies, jau viņš skaidri jau šeit pasaka, ja kas notiks, ja, bet no otras puses redz, ka Dievs arī, nu, kur Jēzus runā, ka īstenībā kaut kādā veidā Abrahāms, vai nu, mēs šeit saprotam, ja, ka Dievs, tiešām viņš ir tā kā parādījis šo žēlastību un Kristus ir nācis šajā pasaulē, lai nomirt par grēkiem, lai augšām celtos, ja? Un jau mums sludināt, kā augšām cēlies kungs, kur patiesībā, ja, šodien, ja tur vēl, nu, būtu kaut kāda atruna, nu, mums labi bija Mozus un pravieši, un mēs tur īsti nevarējām vai neticējām, ja, bet mums jau ir augšām cēlies kungs, tātad mēs īstenībā atrodamies gan zem lielākas žēlastības, jo mums ir augšām cēlies kungs, kurš ir sludinājis par nākamajām lietām, bet arī zem lielākas atbildības, jo mums tiešām vairs pēc Kristus augšām celšanās nebūs nekā, nu, nekā, lai attaisnotu sevi, ja, ka mēs nezinājām, ka mēs vēl vairāk nesapratām. Jā. Vai, ja. Kristi mūsos dzīvo augšām cēlušais Kristus. Tad, kad mēs ticam. O, jā, jā. Mhm. Un mūsos dzīvo. Lūdzu, vēl ir dažas minūtes mums. Ja, nu, pavisam pie tā arī un par tām zīmēm. Un te sākumā arī pieminēja par to Lāceru, kas tika uzmodināts arī. Mm-hmm. Jāņa evaņģēlijas 11. Nodaļa, Jēzus draugs Lācers uzmodināts. Daudziem vajadzēja, bija kas atgriezās, kas ir rakstīts 12. Nodaļā Jāņa evaņģēlijā. Mm-hmm. Kas notika? Mm-hmm. Viņi taisīja, apsprieda un mēģināja, kā viņu nogalināt. Jā. Vai ne? Brīnumu un zīmes nenovedīs pie tā. Raksti ir, Dieva gars runā. Katram ir tā iespēja, vai ne? Arī saņemt to pestīšanu un dzīvot ar viņu. Jā, to vēl interesanti, ko tad šis bagātais vīrs lūdz, lai Abrahams sūta Lāceru. Tagad pēkšņi Lācers ir tas, kas var izglābt. Un te no vienas puses mēs varbūt redzam, ka Lācers ļoti līdzīgs kā Jēzum, kurš pie krusta brūcēs, nevienam nevajadzīgs atstumts, bet augšām ceļās un sludina šo vēstu. Un man var izglābt. Un izglābi. Un man liekas, ka ja kāds nicina Jēzu mūsdienās, viņš nevar nonākt debesīs. Un tāpēc arī šeit tas, man liekas, ļoti skaļi arī vēl. Jā, lūdzu. Jā. Es redzēju cilvēku, kurš bija 4-3 dienas miris, un pēc tam bija uzcēlies. Reāli miris. Āfrikā, piepildīts ar to šķidrumu, kas neļauj sabojāties, un viņš uzcēlās no mirušiem, domājot, ka kāds tic, muļķības.
Šamaņi to paši dara. Muļģības viņi saka. Jā, paldies, brāļi, jums liels, lai Dievs bagātīgi svētī, brīnišķīgi rakstviet. Es domāju, pēc šī raidījuma būs ļoti daudz svētrunas. Un vajadzīgs šīs svētrunas, kā brīdinājums. Es to jāsāk domāt. Paldies. Bet pats galvenais, mēs katrs nesam, vai ir svētruna, vai nav svētruna. Raksti mums ir, mēs nesam atbildību. Kāda ir mūsu attieksme? Ko mēs darām? Lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Tiksimies pēc nedēļas, ja tas kungs mums to atļaus. Visu labu!